Sauda Arābijas vadītā koalīcija, kas jau 5 gadus cīnās ar Irānas atbalstītajiem Hutī nemierniekiem Jemenā, piedāvājot pamieru, 8. aprīlī ieročus nolikt apņēmās uz 2 nedēļām. Karš kopš 2015. Gada ir izpostījis Jemenas infrastruktūru, nogalinājis vairāk nekā 100 000 cilvēku, 4 miljoni iedzīvotāji ir bijuši spiesti pamest savas mājvietas un vēl 3/4 no 24 miljoniem ir nepieciešama ārējā humānā palīdzība, tostarp pārtika un medicīnas preces. Papildus tam arī holēras uzliesmojumiem aizvītajā gadā seko COVID-19 krīze, kas varētu būt vēl postošāka. Kara radītās sekas situāciju Jemenē ļauj dēvēt par pasaulē smagāko humanitāro krīzi. Vai patiešām līdzjūtība ir Sauda Arābijas galvenais motivators pamieram, vai arī COVID-19 pandēmija sniedz ērtu iespēju glābt karalistes tēlu, paziņojot par karadarbības izbēgšanu humāno apsvērumu dēļ? Karaļvalsts iekšlietu jautājumi, kas pēdējo nedēļu laikā ir nopietni pasliktinājušies, karaliskajai ģimenei rada nopietnākus izaicinājumus par līdzjūtību. Apvienotie Arābu Emirāti, Sauda Arābijas tuvākie sabiedrotie reģionā un galvenā koalīcijas dalībvalsts izeju no karas sāka meklēt jau 2019. Gadā. Līdz ar to Sauda Arābijas vadītās koalīcijas uzbrukumu skaits Jemenā strauji samazinājās. Gaisa uzlidojumi to starp slimnīcām, mājokļiem un skolām salīdzinājumā ar 2015. Gadu ir samazinājušies par 90%. Šobrīd vislielākās bažas Sauda Arābijas vadībai rada koronavīrusa izplatība pasaulē. Karaļvalsts piedzīvo smagu ekonomisko krīzi, pandēmijas izraisītās globālās ekonomikas lejupslīdes un naftas cenu sabrukuma dēļ. Naftas eksports veido 80% no valsts ieņēmumiem, un naftas cenu kritums ir ievērojami samazinājis līdzekļu plūsmu uz valsts kasi. Ņemot vērā naftas ieņēmumu kritumu, ir grūti paredzēt arī Sauda Arābijas reformu projekta Vīzija 2030 turpmāko attīstību. Huti aktivitātes apdraud gan Sauda Arābijas stabilitāti un ieņēmumu avotus, gan reputāciju. Un nemiernieki to ļoti labi apzinās. Šobrīd Huti pārstāvi pamieru ir noraidījuši un izvirza savus miera plāna nosacījumus. Tostarp atsaukt Jemenas gaisa un jūras blokādi, izmaksāt atlīdzības par nodarītajiem zaudējumiem, kā arī atzīt Huti par likumīgu Jemenas valdību. Ja karaļvalsts nepiekritīs, nemiernieki draud attīstīt konfliktu jau karalistes iekšēnē, kas radītu papildus draudu Sauda Arābijas naftas un gāzes mezglu reģioniem un potenciāli sniegtu arī papildus resursus pašiem nemierniekiem. Dažādi apsvērumi ir veicinājuši Sauda Arābijas atkāpšanos, tomēr pasludinātais pamieris Jemenā visdrīzāk paliks vienpusējs. Sauda Arābijai, uzmanību koncentrējot uz iekšējo jautājumu sakārtošanu, vienlaicīgi cenšoties kontrolēt nemiernieku darbības karalistes teritorijās. Hutieši no otras puses situāciju var izmantot varas nostiprināšanā valdības kontrolētajos apgabalos Jemenā un turpināt sarunas par Jemenas nākotni. Lai arī konflikta deeskalācijas situāciju Jemenā uzlabo, ar tā radītajiem postījumiem Jemenai, reģiona nabadzīgākajai valstī, būs jācīnās vēl ilgi.